Comisie, votați, atunci, rezultați, pierde. Nesen, povisím, nesen konstatēju piefiksēju, kad pēkšņi es varu atkal atcerēties kaut kādu ciparu vilkni, ko pirms tam jau kādu laiku, jau vairākus gadus, nespēju to atcerēties tikai pēc vairākam atkārtošanas reizēm, jā. Jo kavaļu klubā es jau 8 gadus, jā, un tieši pirms 8 gadiem, tā kā pabeidzu maģistrantūru, es atceros, kad tajā laikā man galva jau vispār nestrādāja, jā, jau atslēdzās funkcionēt un līdz ar centrālo nervu sistēmu, jā. Nu, protams, bez šaubām visu pēc koncepcijas, bez koncepcijas tepat runas nevar būt, jā. Un tāds produkts kā lecitīns vispār priekš manis jau kā ikdienas maize, jā, kā maize ēdu. Tikai, protams, tagad sliktāk, jo viņš nav pieejams. Vairumā, jā, teiksim tā. Lūk, nu, jā. Tāds man neliels, bet patīkams rezultāts. Paldies tev, Juri. Paldies, ka dalījies ar savu rezultātu. Un tu, man liekas, izskaties arvien jaunāks un jaunāks, es tā gribētu teikt. Mēs visi kļūstam jaunāki un jaunāki ar katru gadu, ar katru attīrīšanos.